Skolēnu jaunardes centrā aizputē risinājās līdz šim nebijis pasākums – koka automodeļu sacensības, kas pulcē turpat 30 dalībnieku no aizputes Durbas un Priekulas novadu skolām. Bet pirms spēkošanās trasē muzikāls sveiciens un laba vēlējumi. Es novēlu, lai jūs kādreiz tiekat pie tādu īstu savu auto. Es novēlu labu veiksmi, un lai ripo, un trase, man liekas, ir jāizmēģina tā īsti jau. Mēs tikai paši izmēģinām, lai jums tiešām tā trase šodien nu, nav tā kā redziet būt laukā, tad būtu varbūt slidīga un kaut kas tur tā. Šī trase ir jāripo. Labu veiksmi jums! Uzmanības darbs! Ar satraukumu sirdī un zibošām acīm sacensību dalībnieki seko saviem auto modeļiem trasē. Dažiem izdodas trasi paveikt 4 sekundēs, citiem atgadās arī avārijas un kļūmes. Viss kā jau īstās sacensībās. Kā tu panāci to, lai viņa ātri skrietu? Kaut ko iet? Parasto zīmola grafīti iesmērēju to asīti un te ar riteņu sasmērēju, lai slīd. Ja šodien būs labākā no labākajām? Tā jau būtu labi. Baigi. Tad tu arī domāti vēl par citiem modelīšiem? Es domāju, ka jā, ka kaut vai nebūtu ātrākais pirmais, bet taisīt vēl kādas modelīšas. Tu pati savām rokām gatavoji to mašīnu? Nu jā, dažreiz piepalīdzēju skolotājs. Kā šodien ripoja tev mašīnīte? Nu, tā lēni. Nu, kad vain ripo vēl. Kā dzīst sacensību dalībnieki, tad svarīga ir precizitāte un akurātums darbā. Protams, arī autoformā ir sava nozīme. Cik tad ilgi ir tapusi tava mašīnīte? Kad mēnesi tagad. Es taisu viņu. Tev bija kaut kāds paraugs, kā taisīt to mašīnīti? Nu, es pats uzzīmēju viņu, izvēlējos. Tā tā izdomāja, ka grib mašīnīti uztaisīt. Skolotājs teica, ka būs sacensības, un tā uztaisīja. Es sākumā domāju kaut ko klasiskam bembim uztaisīt, bet man nesanāca, un tāpēc es mēģināju kaut ko līdzīgu naskāra. Bet tāpat īpaši nesanāca. Kas tad nesanāca tā? Es nezinu, nav īpaši smuki. Bet ātris, cik ātris ir? Ļoti. Izmēģināju pat rasti. Jā. Katru dienu izmēģinu. Automodeļu sacensības pasaulē jau pazīstamas kopš 1953. Gada un to pirmsākumu meklējuma Amerikas Savienotajās valstīs. Latvijā šis sava veida sporta veids ir samērā nesen. Kā atzīst sacensību organizators Ģirds Brumsons, tad ierosme šādām aktivitātēm rasta pirms pāris gadiem Liepājā. Šī trase ir izgatavota, tā ir tapusi tavām rokām. Nu, lausties manām rokām, bet bērni arī man ļoti daudz līdzēja. Tas nodarbība laikā ir taps. Cik gara ir šī trase? Trases garums 15 metri, ātrums nav uzņemts ar kaut kādiem mērieciem, bet nu, tā skaitās, ka 30 km stundā iet. Proti, šodien mašīnas tiek svērtas un arī mērītas. Varbūt mazliet pastāsti, kādiem tiem parametriem ir jābūt? Jā, nu, svaram mašīnī tā jābūt ir 140 gramiem. Garumam 180 un platums 70 mm. Nu, tie galvenie. Visi ir ievēroši šos parametrus? Nu, tā kā šīs ir pirmo reizi notiek, nu, tad nedaudz arī pielaidīts mums ir. Automodelistu sacensības ir radījušas interesi skolēnos, līdz ar to arī par kokapstrādi un tehniskām lietām. Tās liek cerēt, ka šī aizraušanās kādai daļai jauniešu aizstās sēdēšanu pie datora vai televizora. Kā sola organizatori, tad šādas sacensības varētu kļūt par labu tradīciju arī turpmāk. Sandra Reina, Edvīns Svēls, aizputstāvīzija.